Kāpēc piekrita kļūt par vēstnesi? Jo man patīk futbols. Sākotnēji man patīk galda futbols. Nu, nē, tas ir joks, man tiešām patīk futbols. Man liekas, ir skriešanā ir, un vispār aktivitātēs ir dzīvīgums. Un man ļoti patīk darboties. Un man šķiet, ka arī tas aspekts, ka meitenes nevar to, meitenes nevar šo, man vienmēr ļoti ir nepaticis. Un es vienmēr esmu bijis, man liekas, viens no cilvēkiem, kas runā, nē, tu vari, tu dari. Un arī skatoties, kā aug mans dēls un meita, kā mana meita interesē, arī floorballs, futbols, vēl tur kaut kas hokejs, paldies Dievam, vēl nē, jo tas ir vēl pilnīgi cits plauktiņš, bet jā, man liekas, ka visi var darīt visu, un tas nav par dzimumu, vecumu un tamlīdzīgi. Kāpēc tevprāt šāda kampaņa ir svarīga? Tāpēc, ka ir vēl joprojām cilvēki, kas saka, kas dala. Šis ir domāts tiem, šis ir domāts tiem, un jo vairāk mēs par to runāsim, jo vairāk cilvēki sapratīs, ka nav tā dalīšana, ka tu, ja tu gribi, tu vari darīt. Meklē veidus, meklē risinājumus, un saku, es tikko saskāros meitas skolē to, ka viņi nevarē. Viņi teica, meitenes šito nedara. Mēs nedēļu pagāju, kamēr es pamotivēju, un tagad viņi to dara un pavēl līdz vēl citas meitenes. Tā kā kādam par to ir jārunā, man liels prieks, ka mēs šeit Latvijā arī to daram, lai arvien mazāk paliktu cilvēku teikt, šis ir puišiem, šis ir meitenēm, man ļoti tas nepatīk. Un ja ir kāds vecāks, kurš skatās šo video un vēl bišķīt šaubās vai laist meitu futbolā, ko tu viņiem teiktu? Mums šķiet vajag vienkārši mēģināt. Es vispār esmu cilvēks, kas diezgan saka jā, es mēģinu, man patīk, patīk, nepatīk, nepatīk. Ko es varu teikt vecākiem? Tas būs, protams, laika menedžments, kā arī jebkuru pulciņu, bet ja tu redzi, ka bērnam patīk, sanāk, aizrauj, vai vienkārši nu, kustēties vajag un parādīt to kustību, nav uzreiz jāspēlē profesionāli. Tu vari sākt prieku pēc un tad jau skatīties, kur. Bet kustība ir dzīves sastāvdaļa, un bez tā nu, neviens līdz 115 gadiem nenodzīvos. Vai jau zini, ko tu kā kampaņas vēstnesi darīsi? Nu, ceru, ka spēlēšu futbolu. Es ceru, ka spēlēšu futbolu vai vismaz apgūšu beidzot godprātīgus futbola noteikumus, jo es skolā biju vienīgā meitene, kas bija futbola komandā, un es nespēlēju godīgi, es atzīšos, tas nav baigi labais piemērs, bet es varētu būt tieši tas, ka beidzot izmainās un spēlē godīgi, nespēr nevienam kājām speciāli vai kaut kā tā. Bet jā, es ļoti ceru, ka es varēšu arvien vairāk gan meitenes iesaistīt, gan arī arvien vairāk vispār sabiedrībā pateikt, ka ir ok, un īstenībā arī jebkurā vecumā. Ir ok sportot, spēlēt futbolu un darīt to, ko it kā kāds cits saka, ka tu nevar darīt, bet tu vari.